Sveiki, es esmu Baiba Joksta, es esmu trīs bērnu māmiņa, un jaunākam ir 7 mēneši. Mani bērni ļoti daudz slimoja, un vecākam bērniņam tika rekomendētas divas operācijas, un es biju faktiski izmēģinājusi visu klasiku, tiku futbolēt no viena ārsta pie otra, risinājuma nekāda, antibiotikas viens pēc otras, un es sapratu, ka imunā sistēma manam bērnam vairs netur līdz. Un jā, nu visbeidzot tika rekomendēts divas operācijas. Nu, kā mamma, es gribēju teikt, darīt to visu, lai šīs operācijas nebūtu. Un man bija svarīgi tas, ka ja gadījuma operācijas mēs taisam, tad es varu likt savu roku uz sirds, un būt droši, ka es esmu izmēģinājusi visu. Sāku pētīt, kas ir apkārt, nonācu pie korāla produktiem, jo paralēli visam, kamēr es skatījos, kas notiek ar korāla produktiem, es sāku ievērot ļoti daudz pozitīvas atsauksmes tieši veselības uzlabošanā. No sākuma es neticēju, kas tad tas būs pa brīnumu produktu, jo nu, tēja ir tēja, jā, no sērijas, un skepse bija milzīga, bet par cik es biju visu izprovējusi, man nebija ko zaudēt. Es varēju tikai pamēģināt. Nu, lūk, nu, izrādes, ka bērni diezgan ātri reaģē uz dabas vielām, un trīs nedēļās viņu veselība uzlabojās. Paralēli arī sāku savai meitai dot attīrošās programmas ar korāla produktiem, tās arī sārunāts ar ūdeni. Un arī manas meitiņas ielgušais garais klepus kaut kā arī 2-3 nedēļu laikā būtiski uzlabojies tā, ka faktiski viņš bija pazudis. Protams, pēc tam attiecīgi uzturošo turēju, nu tā kā teiksim atbalstam mikroflorai, zarnām un tam līdzīgi, lai palīdzētu atkopties, atjaunoties, un tagad mani bērni ir veseli. Manuprāt, tie ir brīnišķīgi rezultāti, lai es neklusētu un runātu skaļāk. Tas ir viens, otrs ir par sevi paši. Es apzinos, ka gadiem ejot, es esmu diezgan daudz visādas atkritumus sevī salikus, ja tā var teikt, un mana veselība sāka buksē. Viens ir stress, stresaina vide, daudz darba, otrs ir attieksme pret sevi, tad, kad ir daudz darba, faktiski nekāda attieksme, nekāda veselīga dzīvesveida. Jā, bija brīdis, kad mans ķermenis sāk izmesties pleķos, bet es to ignorēju. Līdz brīdiem, kad es sāku saņemt ziņu kalvā, kas sāk izpausties kā tinīts. Un, nu, saprotot, ka tā ir dzirde, ka tas ir nopietni, es uzreiz reaģēju. Es biju izprovējusi tradicionālās un netradicionālās metodas, visādas akupunktūras, akupresūras, lāzerus ausīs, lāzerus uz muguras, visādas bankas, un magnētiskās rezonances un visādas diagnostikas, ārsts pēc ārsta, nu, un tad īsti diagnožu čupiņa tik krājās čupiņā, un tā arī īsti neviens neko nevarēja pateikt. Es pieminēšu to, ka tajā laikā bija man 30 gadi. Patreiz man ir 37. Manuprāt, es daudzreiz labāk un jaunāk jūtos nekā savos 30. Palēnām sāku sakārtot savu veselību, jo es apzinos, ka pārdarījusi es esmu kādiem sev. Bet lieli uzlabojumi ir jau ievērojami. Mana džingstoņa ir kritusies uz 50%, es brīvā komunicēju publikā, es nebēgu no pūļa, jo man tas bija milzīga spriedze, es tagad faktiski izbaudu būt kopā ar cilvēkiem. Un nav tā, ka es tikai muļķīgi pasmaidu uzdot jautājumu vai atbildu absolūti kaut ko diametrāli pretēji, jo īstenībā es cirku labāk. Tā kā tā, es domāju, ka tie ir brīnišķīgi rezultāti. Nu jā, manas diagnozes bija veģetatīvā neirodistonija, kas mūsdienās ir ārkārtīgi moderna ne tikai sievietēm un vīriešiem. Man bija meņēra slimība noteikta, man bija vēl visādi brīnumi, kā diagnosticēti, pateikti. Būtībā tās visas ir slimības, kuriem nav nekādu risinājumu klasikā pēc rietumu metodēm, pēc rietumu medicīnas izpratnes. Nu, es esmu diezgan spītīga, es esmu uz risinājumu orientēta. Un jā, sakārtoju savu bērnu veselību, pievērsos sev. Un paralēli arī zaudēju vēl 12 kg pēc dzemdībām. Manuprāt, ir brīnišķīgi rezultāti, un tādēļ es arī atgriežos veselības jomā,
kā veselības trenere, turpinu studēt nutricionismu zem Rīgas Stradiņa universitātes spārna un esmu ļoti iedvesmota, tiešām iedvesmota no sirds, es jūtu savu aicinājumu, palīdzēt cilvēkiem atgūt savu veselību, justies savī labi un izkopt veselīgas ieradumus.